Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā, Latvijā ārkārtas aizbildnība, tas nozīmē, ka bērni vecāku nav šeit un viņi nevar par tiem parūpēties, piešķirta gandrīz 1000 bērniem, kuri šeit patvērušies no kara. Un sižetu sērijā kara bērni Vita Anstrata tikās ar divām pusaudzēm, kas Latvijā bez vecākiem dzīvo jau 9 mēnešus. Neliela pusaudžu grupa ar savām basketbola trenerēm šeit Valmierā ieradās marta sākumā ar domu, ka šajās kopmītnēs padzīvos maksimums pāris mēnešus. Taču nu jau šī situācija ir krietni ievilkusies un liela daļa nepilngadīgo meiteņu savus vecākus nav satikušas jau nepilnu gadu. 14 gadus vecā Darja no Odesas un 15 gadīgā Anna no Kīves dzīvo vienā nelielā istabā. Uz plauktiem salikti basketbola sacensībās iegūtie kausi un mīkstās rotaļlietas, kas atgādina par mājām. Es esmu Aņa. Es dzīvoju Ukrainā. Man patīk spēlēt basketbolu un volejbolu. Anna, kura lūdz, lai viņu sauc par Aņu, Ukrainā pieredzēja vien pirmās 10 kara dienas. Darja uz Valmieru atbrauca mazliet vēlāk. Kara sākumā es aizbraucu uz laukiem, un tur bija pilnīgi šausmas. 6 dienas dzīvojām bez gaismas, ūdens, apkurses nebija nekā no tā, nemaz nerunājot par internetu sakariem. Taču tiklīdz mums bija iespēja sazināties, man piezvanīja mana trenere Marija un teica, ka ir tāda iespēja braukt prom uz Latviju, ka tur ir droši un varēs trenēties. Valmierā viņas apmeklē skolu, taču atzīst, ka valodas barjeras dēļ ir grūti iekļauties, tāpēc paralēli mācās arī tālmācībā Ukrainā. Klases biedri mums ir latvieši, daži no viņiem runā krievu valodā, bet maz. Lielākoties mēs runājam savā starpā, skolotāji cenšas mums paskaidrot tēmas. Stundās varat sekot līdzi, saprotat? Nē. Meitenes ir spiestas no pusaudzēm kļūt par pieaugušajām. Lai gan viņām ir iecelta ārkārtas aizbildne, basketbola trenere, viņas pašas nevien mācās, bet arī gatavo sev ēst un uzkopj, pašas seko līdzi saviem tēriņiem. Iztikt varot, bet dzīvot bez mammas un tēta atbalstošā pleca nesot viegli. Jā, ļoti gribas mammu un tēti blakām. Turpat kopmītnēs Valmierā satiekam arī Mariju Dubasu, abu meiteņu ārkārtas aizbildni Latvijā. Viņa ir ne tikai trenere, bet savā veidā arī mamma. Ja kādai no meitenēm, kas iesāpas, ir vajadzīgs ārsts vai nopirkt jaunus ziemas zābakus, papildināt internetu telefonā, to visu Marija palīdz atrisināt. Jā, tas patiešām nav viegli, jo tie vēl ir bērni. Jūs saprotiet pusaudži, kuri ar mani izspēlē visādus jogus. Tie stāsti ir dažādi, piemēram, pazaudē pasi. Un kā mēs to meklējām? Paldies Dievam, ka atradām. Daudz kas atgadās. Nav iztikts bez slimnīcas, plus man vēl ir jāpakontrolē viņu mācības skolā. Māmas nav blakām, kas ieskatītos, kādas ir saņemtās atzīmes. Plus vēl ir treniņi. Bet visām meitenēm visvairāk sāpot neziņa par to, kad Ukrainā varēs atgriezties. Šādi stāsti nav retums vai izņēmuma gadījumi, bet gan situācijas, kuras Latvijas bērnu tiesību sistēmā strādājošie risina ikdienā. Lēmumi un bērni, par kuriem ir pieņemti, lēmumi ir vairāk kā 900, bet jāsaprot, ka tā ir tāda mainīga plūsma, jo tad, kad sākās karš, bija tāda intensīvāks bēgļu pieplūdums, līdz ar to arī mums ārkārtas aizbildnība tika nodibināta pa vairākiem desmitiem dienā. Šobrīd tā situācija ir tāda, ka vidēji 20 lēmumu mēnesī. Vairums no šiem bērniem atrodas Rīgā un viņiem ārkārtas aizbildņus ieceļ Rīgas bāriņtiesa. Darbs ar šiem bērniem nav viegls. Viņi ir šķirti no vecākiem, smagi cietuši un ar skaudriem dzīves stāstiem. Protams, ir jūtams tas, ka bērni pārdzīvo par vecākiem un skumst pēc vecākiem. Ir viens bērns, kurš ir zaudējis savu vienīgo vecāku. Ir bērns, kurš ir redzējis arī to, kā viņa vecāks tiek ievainots karā. Bērnu acu priekšā tas ir noticis.
Lielākoties runa ir par pusaudžiem un skolas vecuma bērniem. Mazie bērni visbiežāk gan Latvijā ierodas kopā ar savām mammām. Bet par tiem, kuru vecāki paliek Ukrainā vai ir miruši, rūpes visbiežāk uzņemas tie Ukrainas valsts piederīgie, ar kuriem kopā bērns Latvijā ieradies. Visbiežāk tie ir treneri, radi, paziņas vai draugi. Bērnu namos šie bērni nedzīvo. Vita Anstrede, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.